agrāk izcēlās rojas izgāstuvē. Izdega apmēram 1 hektārs meža platības. Ugunsgrēku dzēsa, bangas un rojas zivu konservu rūpnīcas brīvprātīgie ugunsdzēsēji. Vēl viens galvs vajadzē! Aiziet! Давай, как капитал уговорить. Баба, ты посмотри. И толк погоди. Palīdzības niedz ne tikai ugunsdzēsēji, bet arī garām braucēji rojas iedzīvotāji. Var atcerēties, ka nelaime gadījumā paši vienkārši apgūmē. Redzams pirmā ugunsgrēka pēdas. Pēdējā laikā itin bieži dzirdam ugunsgrēka sirēnu. Un par to, kas ir dedzis, kur ir dedzis un kāpēc dedzis, gribam vaicāt bangas brīvprātīgo ugunsdzēsēju komandierim Valdim Lesiņam. Nu, pēdējā laikā, no 21. datuma, ja mums ir, tagad jāsaka, jau ir bijuši seši izsaukumi uz meža ugunsgrēku. Taisnība, meža ugunsgrēki ir tie, kas mūs traucē. Ja? Šis ir pirmais tāds lielākais ugunsgrēks, kas bija 21. Datumā. Degšanas iemesli ir principā, pavirša rīcība ar ugunu. Ja? Neuzmanīgas cilvēku apiešanas ar ugunu. Praktiski, šeit ir... Šeit ir tīri, ka tāds paviršība atstāt bija bez uzraudzības uguns izgāstoja. Faktiski šī savsa laikā vispār neko nedrīkst dedzināt. Ja? Un jau vairāk atstāt bez uzraudzības. Nu, un seks te ir redzams. Apmēram hektārs meši pa galam. Un kur vēl ir deguši meži? Nu, vēl bija nākošais izsaukums mums bija Priežielē. Tur bija acīm redzot, puiši aizdedzinājuši zaru kaudzi. Nu, tur tā nelaime nebija tik liela, tur bija apmēram 15-20 kvadrātmetri izdedzis. Pēc tam bija izsaukums uz starp Rojupu un Ģipku, tur apmēram pusceļā, ja, Eglāja iecirkni, Kaļķu mežniecības Eglāja iecirkni. Tur arī gruzdēja ceļmalā kūdra. Pēc tam bija atkal 25. jūnijā no rīta 4. Šeit atkal dega. Otrais, jā? Šeit dega otrais, jā. Šeit jau bija, var sakot, šī mala, kas te jau bija viss jau sarkanās oglēs, jā, no rīta. Pamanīja ātrās palīdzības šoferis, Ozols Ozoliņš Krišs, viņš braucot no Kolkas, pamanīja izsauc mūsu, ka te jau bija liesmas jau atkal. Nu, un pēdējais izsaukums bija mums, kas tas bija mums, jā, tas bija Valdemarpils mežniecības puņītis iecirknī, kur apmēram 2 hektāru mežs izdeg. Nu, arī faktiski, bet kopā mēs pavadījām tur 13 stundas mūsu ugunsdzēsēju komandas. Cik liela platība tur izdegus? Es jau teicu, apmēram 2 hektāru kaut kur, ne, tur precīzāk mežsargs droši vien varēs pateikt, es tik smalku nezinu. Vai gribētu tas cilvēks, teiksim, vēlreiz brīdināt un atgādināt, ka
Šajā sausajā laikā, ja, kad lietas nav līdz jau vairāk nekā mēnesis, nu bija pa jāņem, tad pirms jāņem bija tāds neliels lietas, bet tomēr ir ārkārtīgi uzmanīgi jārīkojas ar cērkociņiem un vispār meža tūmā labāk ir, kad tāds nemest izsmeļš zemē ja, un nededzināt cērkociņus pēc iespējas, kad tāds nodzēst visu, jo, teiksim, nu, izbraukt uz ugunsgrēku vietu nevienmēr var laicīgi, īpaši, teiksim, naktī, ja, pat ne naktī vakaros, jo praktiski cilvēkiem ir atvaļinājumi un mēs tomēr esam tikai brīvprātīgā ugunsdzēsēja komanda, ja, un savākties kopā, tāds operatīvi mēs nevaram, ja, tā kā, nu, nedeziniet meža uguni. Paldies.